daudz kaut kā viņš jau stāsti vienreiz, neatceros. Ko es tad darīšu? Bet viņš iekšā viņa ielās? Nē. No 20 minūtes. Tad būs jāiepaldies. Uzlēm, bet ūdenis. Esmu satraucies. Kas tagad potiks? Nu šausmas. Brilles ir uz acīm? Jā. Visiem. Pagaidi, pagaidi. Nu zirdi papaldiet un mani. Jā. Pusīs. Vārdi. Mēģi norēt, jā. Pagaidi. Tad līst tev ūdens pāri. Vēl līst? Nu tā, viņš sūc iekšā. Brēd! Tieši tas, ko es gribu! Ir, brā! Tu vēl filmē? Kas ir? Nu jā, viņš kaut kur saplīs un iesūc iekšā.